pirmkārt, ko teiks par maču? Rītīgs plēs maču, kārtīgs. Kā es saku, viss cīnījās un es domāju, ka skatītājiem interesanti. Tā kā viss kārtībā, man patika maču. Pēc tā spēles sākuma, ka tur ribs krita vienos vārtos, otros vārtos, nebija bažas, ka nāksies šovakar ķeksēt vairāk ārā nekā divas ribs? Nē, es tu, ja godīgi, nu, kļūdījāmies, pieļāvām divas kļūdas vienkārši, un viņi tās realizēja, bet nē, mēs vienalga kāds rezultāts esam vadībā vai arī ielaižam vārtus. Mēs nesalūzīsim nevienā mirklī un spēlēsim savu spēli, tā kā nekādas bažas nebija. Daudz siti nu, pret lētu signalizēja saviem aizsargiem. Pastāsti, kas, par ko tu mēģināji viņiem pateikt priekšā? Nu jā, kā saka, es vislabāk redzu laukumu. Es redzu visu, kas notiek, un tajos momentos, kad es redzu, ka pretiniekam ir potenciāls aizskriet pretuzbrukumā, vai arī mūsu aizsargi kaut kur kļūdījušies pozīcijās, tad arī attiecīgi es viņiem signalizēju ar nuju. Tāpēc jā, tas ir es koriģēju tīri mūsu spēle aizsardzībā. Ko ar vārdsargu pārliecību izdara tas, ka tu ielaidi vārdu 26. sekundē? A, kurš ielaidi 26. sekundē? Uz 4. Mēs ielaidām? Jā, jūs ielaidāt. Tik ātri, vai? Pirmā uzbrukumā, jā. A, nu, nezinu. Tas ir kā kuram vārdsargam. Vārdsargam, kuram slikt psiholoģija, tad varbūt viņš salūzīs, bet man viss kārtībā ar to ir, un es nesalūzu. Es sapratu, ka, nu, kļūda, neko. Bulīti es izvilku, diemžēl. Otro cilvēku mēs tur bekčekā nepaņēmām, bet nē, es nesalūzu, tā kā turpinu spēlēt. Pirms pagarinājuma kāds domas šaudies pa galvu? Pirms pagarinājuma? Uzzināju, ka 3-3 jāspēlē vesels 10 minūtes, un man tāds, wow, ok, būs interesanti laikam. Tā kā neko. Gāju spēlēt ar pārliecību. Es ticēju, ka mēs varam uzvarēt. Jo es domāju, ka mēs labāki šodien bijām, gan vakar, gan šodien. Uzbrucējiem 3-3 droši vien patīk vairāk nekā vārdsargiem, vai ne? Jā, nē, bet man arī man ļoti patīk 3-3 godīgi spēlēt, tā kā paldies tiem, kas ir pieņēmuši lēmumu arī Latvijā spēlēt 3-3, un tā kā, es domāju, arī skatītājiem visiem ir interesantāk. Tā kā man patīk. Prasīt tev, kas pirms pagarinājuma darījās galvā, pastāsti, kas tev darījās galvā vakar, kad tu skatījies maču no rezervistu soliņa, no 10-2, man šķiet pat lielākie optimisti pie jums negaidīja. Nu, jā, kas man galvā darījās, tas, ka es sapratu, ok, varbūt viņi pirmajā vietā regulārajā čempionātā, bet play-offs ir kaut kas cits, un ja viņi būtu tik ļoti pārāki un meistrīgāki spēlētāji pa mums, tad viņi nespēlētu šeit virslīgā. Mēs spēlējam vienā līgā, un es uzskatu, ka visām komandām ir iespēja. Un tas, ko es vakar redzēju, nu, ka ir viņiem problēmas lielas, ir tā kā salūza psiholoģiski, es domāju, ka mēs arī esam spēcīgāki, un play-offos, es domāju, ka psiholoģiskais ir galvenais faktors. Nākamais mačs trešdien jau Jelgavā, būs pilns tribīnes, domā? Es ļoti ceru, jo, kā, ja jāsaka godīgi, nu, šogad regulārajā sezonā nepārāk mēs labi spēlējām, kā saka, pa kalniem, tad augšā, tad lejā, un bija manāms, ka sezonas beigām ar savu nepārliecinošo spēli arī mēs zaudējām bišķiņu skatītājus zaudējām un arvien mazāk sāka nākt, bet redzam tagad, pieņemsim vakar, man liekas, ka vispār varbūt kādi trīs skatītāji no Zemgales, nu no Jelgales bija atbraukuši. Bet tā kā es ceru, ka ar šīm divām spēlēm mēs parādījām, atguvām to uzticību no skatītājiem un jā, es ceru, ka trešdien būs pilnas tribīnes.